Ir vecais labais teiciens: ziemā jātaisa rati, bet vasarā ragavas. Nu, es arī ziemā pirku savu automašīnu, kas ir faktiski tāds kārtīgs vāģis, un arī dēlam riteni. Nu, tas gan bija vienkārši lētāks ziemā. Bet tagad vasarā vajadzētu taisīt ragavas. Nu, ragavas man nevajag toties, es varu gatavoties ziemas sezonai slēpojot. Un kur? Tepat pie Rīgas, pie Lielupes Vārnu krogā ir brīnišķīga vieta slaloma vasaras slēpošanai – Baltā kāpa. Viss aprīkojums man ir līdz. Es domāju, ka mēģināšu vai sanāks gatavoties ziemai. Uz priekšu! Pirmie iespaidi par notikušo. Nu, es domāju, trasa tika veikta tiešām ļoti prasmīgi. Uz beigām bija iecerēts tieši kūleņu veida finišs. Un, manuprāt, jā, nu, vēl pāris reizes, un es domāju, ka ziemai būšu gatavs.